uzmanības visam rokā, jā, pirmais velosipēds pasaulē. Un nebaidīšamies arī Monika. Tā to vēstu. Pateiksim krodīšu pēc velodarbnīcā, kur varētu nosaukt arī par, nu es nezinu, par velodarbnīcu, lielo burti varbūt tā. Un kad braucam garām, sakam viņai, urā! Un tā, reiz vieni, urā! Man bija 13. datumā nopirkt ritenīti, 13. nopirkt. Un arī tā ir braudzēns, trīs būs galā. Vienam kremensam arī nav baigi pārguris. Jo mums jau spēk daudz, ar katru minienu mūsu kājās ielīst asinis. Apasiņo mūsu muskulatūru, mēs paliekam arī tvirtāki, spēcīgāki. Līdz ar to arī nebaidīs mēs šī vārda, varbūt kaut kādā ziņā gudrāki. Jā, protams.
Šlisar, tu kaut ko, kaut ko visu laiku no maliņas tā. Tā ir vēl viena komanda. Viss beidzies. Velo policija nukavēja. Tā. Visi bērni. Kas tur ir? Laipa? Jāpaliek autobusu zabankot.